Man tēvs dienējis bija cara armijā. Nu, 17. Gadā viņš bija demobilizēts. Mana māte tādī laikā strādājis bija Petrogrādā. Tēvs braudams no frontes ir, māte bildinājis ir. Nu, māte piekritusi ir, un tā viņa aizbrauks uz Valmieru, kur tas ir 28. janvārī, 18. gadā viņa salaulājušies. Nu, decembrī, 18. gadā es nācu pasaulē reizē ar Latvijas valsti. Atmiņā Valmiera man. Valmiera mazpilsēta ar zemiem, namiem, saudām, mazām ieliņām. Cilvēki, ja tā varētu teikt, bija tādi ticīgi. Svētdienās gribu teikt, ka nestrādāja. Svētdienās gāja uz baznīcu. Un kad jau es jau biju jau, nu, kā 5-6 gadi jau tad, tā māte ņēma man līdz uz baznīcu. Svētdienās uz baznīcu, un tā, kad dievkalpojums beidzās, tad tiešām pilnas ielas ir, un cilvēki tādi sirsnīgi viens otru sveicināja, uzrunāja ar tādu lielu labestību, ja tā varētu teikt. Pirmais pasaules karš bija beidzies. Vajadzēja atjaunot valsti. Vajadzēja strādniekus zinošus. Un lai pie tiem tiktu, tanī laikā jau valdība jau bija tādu mērķiecīgu uz to gājus, kas šodien būtībā nav. Proti, es, kad beidzu pamatskolu, bija psihoteniskā pārbaude. Kādu nedēļu, kur mūs pārbaudīja bērnus ir. Redze, dzirde, atmiņa, roku, veiklība, krās. Un tad tur, nu, un izejot no tā, iesaka, kur tālāk mācīties. Nu, es biju tā iedomājis, radinieks bija galvnieks, pa galvnieku mācīties. Bet tā komisija ieteica man iet uz vidusskolu jau reālā nodaļā. Nu, māte teica, kur tad naudiņas nav, tālā skolā sūtīt nevar, lai amatu. Nu, tad, ja tā amatu, tad uz cēsiem, uz ārodu skolu par elektriķi. 36. Gadā sāka celt teguma spēkstaciju. Nu, un tagad jau 39. Gads pienāk ir un informācija, kad vajadzīgi speciālisti, kas jau montē elektrisko iekārtu. Nekādas jaunu brīnumu jau to nebija. Es jau visu to elektrības ražošanu, tos principus jau skolā biju apguvis ir un zināju. Bet tik lielā apjomā, kā tas viss notika tegumā, tas jau republikā pirmo reizi ir. Un tā interese man bija ļoti liela. Nu, protams, tas bija 39. Gada februāra mēnesis, kad es jau sāku cegumā strādāt. Tā sistēma bija tāda. Es dzīvoju pie pazīstamiem. Tad jau 6:00 no rīta ar autobusu mūs aizved uz Ķegumu strādāt. Līdz 5:00 es strādāju,
piecos un piecās minūtēs vilciens gāja uz Rīgu. Sešos Rīgā, līdz 11. skolā, un vilcienā iekšā, Ogrē, vienos naktī gultā. Tāds režīms bija. Interesanti. Mēs bijām trīs gabali tādi no tehnikuma. Tad, kad iebraucām vakaros jau ejot uz skolu, izejot no stacijas viaduktam cauri, tur bija tāds avīs kiosks, apaļais kiosks ir, un, protams, iekšā arī bija apaļā tāda krāsas ir, siltuma krāsas ir. Un tad viņš pie tās krāsas piemika piena pudeles. Tā vakarā, kad mēs no skolas nācām, tā mēs iegājām tur, paņēmām pusi litru silta piena, baltmaizi un citronu. Un tad atpakaļ braucot, tad tās būtu vakarīdi. Nu, tāds režīms mums gāja līdz jūnijam, kamēr mācības beidzās. Kad jau mācības beidzās, tad jau es sāku dzīvot un pat cegumā uz vietas kopmītnieseļ. Tas bija tāds nu, interesants periods, jāsaka. 1940. gadā man jāiet obligātā karadienestā, februārī. Nu, ja jāiet, tā jāiet ir. Nav runa ir. Es pārtraucu mācības un eju karadienestā. Nu, dienēju Rīgā Vidzemes divīzijas sakarotā. Tad tam bija tur pie Maskavas iela un Dricāna iela tādī rajonā. Te 1940. gada jūnijā Latvijā ienāk padomu vara. Tādī laikā es esmu Latvijas armijas karavīrs. 34. gadā valsti Ulmanis iztaisīja apvērsumu un atlaida Saeimu. Tanī periodā Hitlers aicināja visus vāciešus braukt uz Vāciju. Un reizē ar to arī Latvijā radās kustība latviskot uzvārdus. Bija izdota tāda speciāla brošūra, kur iesaka, nu, kādus tu uzvārdu gribi. Tā, ja šodien jūs dzirdat daudz salna, sūna, jā, tie visi, kas vecāki ir mainījuši uzvārdu tādī laikā. Un es arī biju no tiem, kas uzskatīja, ka es neesmu nekāds vācietis, jo Birkens, tas ir vācu, latviski būtu bērzi, Birke bērzi. Un vācu uzvārds, es ne, un es izvēlējos Dumbrājs. Un tā es 1940. gada 20. jūnijā saņēmu jauno uzvārdu. Un tā jau gandrīz jau man vajadzēja ņemt varbūt uz krievisko uzvārdu, jo ienās krievā varā tādī laikā. Bet nu kā, tā ir. Un tā es kļuvu sarkanarmietis.
Kas te ir? Te ir ietetuvēts Latvijas armijas emblēma. Četras zvaigznes, zobens, un te nu jau par gadiem saplūdzi 1940, un teksts ir Tēvzemē un brīvībai. Tā doma bija tāda, ja, kā saka, mēs aizējām viņā saulē, un ja kāds mani atradīs, tā var būt pēc tās rokas zināt, kad es esmu Latvijas un saistīt ar Latvijas armiju. Tā doma mums bija toreiz tāda. 41. Gads, jūnijs, tātad vāciets ienāk jau Latvijā. Viss tagad ir tā mūsu saucamā sarkanarmijas vadība, laižas prom uz Krieviju, ņemot līdzi tos latviešu karavīrus, kas palīdzēja aizvest uz Krieviju gan municiju, gan ieroči, kas bija. A pārējos mūs atlaida mājās. Iedev vienkārši tādu papīru lapiņu – Dolgos Ročni Otpusk. Tas ir ilgtermiņa atvainājums. Un tā es nokļuvu atpakaļ Valmērā 41. Gada, 30. Jūnijā apmēram. 5. Jūlijā jau Valmērā ienāca vācu karaspēks. Tātad atkal ir jauna iekārta. Nu ko, rudenī jābrauc uz skolu, jo es tagad tehnikumu neesmu nobeidzis. Un tagad ir par tiem juku laikiem, ja tā var teikt, no 3,5 gada tehnikums kļuva uz 5 gadi. Nu, protams, es atkal sāku strādāt Rīgas pilsētas elektrības uzņēmumā un eju tehnikumā. Tas, vārds sakot, tas vācu laiks, tas man tur tā īpaši neiezīmējās. Skola darbs ir. 1943. Gadā beidzu tehnikumu, iesājos universitātē. Ja universitātē, mehānikas fakultātē, jau pierakstos jau uz lekcijām, viss būs kārtībā. Decembra mēnesī mani mobilizē vācu armijā, jau kā mēs saka, reģionā. Cauri manas mācības. Nu, tātad no 1943. Gada decembra es kļuvu akal karavīrsi. Aktīvā frontes joslā es iesaistījos 44. Gada jūnijas apmēram varētu būt. Kaujā pie Dobeles ir. Tā kā Jelgava bija kritusi, tad mēs jau tur sākām tādu aizstāvēšanās joslu veidot. Kā mēs teikt, tagad izveidojās tas saucamais Kurzemes katls. Kurzemes katlā
Tātad es biju visās smagās kaujās, kādas tur nu bija. Sevišķi Ziemassvēku kauju pie Lesenes, Džūkse, Blīdene. Tur tanīs Remte, 45. gadā matā mani vēl ievainoja. Ievainoja, aizsūtīja uz to lazereti, atgriezos atpakaļ frontē, 45. gada maijā, karam beigasīt. Daudzi tanī laikā devās uz Dundagas mežiem, tik ar domu tikt pāri jūrai. Es biju pa tiem kara gadiem paspējis apercēties, kur citur, kā doma, braukšu atpakaļ uz Vidzemi. Jo sieva man bija no Madonas novada, no Dzelzavas pagasta. Jābrauc pie sievas. Mēs jau, kad tā tad ir 45. gada, 8. maijā, 8. maija rītā, bijām jau tur aizgājuši līdz kabinei, sadabūjuši jau zirgu, ratus ir ēdamo, dzeramo, iebraucam vienās lauku mājās ir, pēdami riktīgi, karsi beidzies ir. Labi, ejam gulēt, pienāk pēcpusdiena, krievs ir klāt, stāvāji uz komendantūru. Nu, mēs domājam, jā, jau komendantūra, tad jau droši dos kādu papīri, ko nu kurais ir. Nu, nekā. Aizgāju līdz Sabilēju, Sabilēju tur jau mūs jau vācieši atsevišķi, latvieši atsevišķi, vācieši atsevišķi. Pēc tam jau noņēma visus dokumentus, saformēja un īsti pirms jāņem kājām uz Jelgavu un vagonos iekšā uz Krievzemi. Tā, kāds ir beidzies, mājas neredzējis, nu nekā darīt. Liktenīgi, jau laimīgi, līdz Maskavai. Mūsu Maskavā, ja pie Maskavā, kādu divus, trīs tur vagons, vairākus vagons, atāķēja un atstāja Maskavā, pārējos aizsūtīja tālāk. Avāt sakot, atāķēja tur latviešus un igauņus. Jo tur Maskavā vajadzēja celt ķīmijas institūtu, kurš bija iesākts celt, bet tikai ēka, nekā vairāk ir. Nu tāda vajadzīga bija elektriķi, mūrnieki, galvnieki, visu veidu amatnieki. Nu tā, protams, tādus varēja atrast starp latviešiem un igauņiem. Es biju vienkārši karavīrs, nekādu tādu speciāli nopelni man nebija, ja, kā saka, pret padomu iekārtu. Un tā pēc pusotru gadiem institūts jau bija gatavs ir un palaid mājās ir. 48. gadā. Tad jau sāka veidoties tie kolhozi, un es teicu, es kolhozā gan neiešu, es esmu pilsētnieks,
un tad tur caur sievas ir radinieku, tad bija Jaungulbenes mehanizācijas skolā, mācība pārzinis ir, tad tur iekārtoja man darbā par elektrīķi. Protams, ir tādī laikā Čakums bija saspridzināts. Vācieši, kad gāja projām, saspridzināja Čakumu, ar elektrību bija slikti. Un tad jau tur skolā traktors jau bija, sameklējām saucamo generatoru, es sabantēju un uz vietas sākām ražot paši elektrību, lai skolā rītos un vakaros varētu mācīties. Sievai radiniecei bija tā šīte mājiņa, un viņai nomira dēls ir, un viņa palika viena, un viņa ataicināja mūsu uz Madonu. Brauc toreiz Madonā iekšā, cēla ceļu būniecības rajonu, sautās. Un es tā skatīju, te būtu tā, ka ir labi strādāties. Un tiešām no 1962. gada es cestā ceļu būvniecības rajonā kļuvu pa mehāniskās darbības vadītāju. Un tā es nostrādāju visus padomu laikus 33 gadi vienā uzņēmumā.